pasākums 2023 ir sācies! Pūce! Pūce! Paduras pagasta Struņķu kroga lielā pļava ir čalu un bērnu smieklu pārpildīta. Te ir teju 9000 skolēnu, kas uz šejieni mērojuši ceļu no dažādām Latvijas vietām. Kāpēc? Te viņus atvedis pasākums Meža ABC. Te ir iespēja uzzināt, kā mežs rodas, kā tam sagatavo augsni, kā par to rūpējis, ko tas spēj dot cilvēkam, kā mežā uzvesties, kas tajā aug un dzīvo. Tāpat arī, kā izdzīvot mežā, ja iznāk apmaldīties un ko darīt, ja sastopies ar bīstamu situāciju veselībai un dzīvībai. Ne tikai uzzināt, bet pašam līdzdarboties, arī pagaršot, izjust un pieskarties. Piemēram, pieskarties zaltim, lai saprastu, ka čūskas nav pelnījušas cilvēku bailes un agresiju. Kā tas attaisnosies, ka jūs nekad vairs nebaidīsieties un tāpat laikā nekad arī necentīsieties darīt pārredzēt, tas nav nekas briesmīgs. Ja? Arī Latvijā ir viena indīga. Arī to sargā likums. Kuram no šiem augiem zobu nav, bet dikti koži? Divi mums te tādi augi. Saļāks, Nā. Un kas varētu būt otrais augs? Tāds koks visu gadu zaļš. Šitais. Jā. Kas tev? Jā. Kāds augs? Jūs viņus pasīstāt kādi jāugali un vēl senči paigļas. Kāda cita grupa pa to laiku iepazīst augu pasauli? Svarīgi ir zināt tos augus, kas ir izmantojami, bet vēl svarīgāk ir zināt tos augus, kas ir indīgi, ko mēs neizmantojam. Bet klasē no Ugāles par vairākiem čiekuriem improvizētā meža biržā izdodas nosolīt vienu cirsmu. Solītāji numur 4, vai jūs solīsiet 13? Jā! Solītāji numur 3, vai jūs solīsiet 14? Jā! Solītāji numur 4, vai jūs solīsiet 15? Jā! Ā, kas par spriedzi! Solītāji numur 3, vai jūs solīsiet 16? Jā! Ok, mums ir uzvarētāji! Te ir diezgan jauti, diezgan kaut ko var daudz ko iemācīties, un tas diezgan aizraujoši. Varēs pēc tam arī tie, kur nav bijuši arī skolā, arī varēs pastāstīt draugiem, vai nu tie, kur neatcerējās. Fantastika vienkārši. Tiešām, tā kā bija arī reklāmā teica, ka bērniem laimīgākā diena mūža, te ir tiešām ko darīt, daudz ko uzzināt. Bet jādara. Pamēģina viņu trāpīt pa pudru. Jātir. Pamēģina, cik augstu tur uzlaist. Vēlāk uzstāsīsi varavīksim. Jā, nu es laikam esmu bijusi pilnīgi visos meža ABC pasākumos, un es uzskatu, nu, ka tāds ir vērtīgākais pasākums, ko vispār var izdomāt un organizēt bērniem. Jo bērni ir ieguvēji gan zināšanu jomā, gan veselības jomā, gan nu, vienkārši skaistā dienā esam kā ekskursijā, kā pārgājienā. Meža ABC ir lielākais izglītojošais pasākums Latvijā, kas stāsta par visu meža ciklu. 18 gadu laikā tas notika jau 10. reizi. Ja pirmajā gadā to apmeklēja ap 700 interesentu, mežu iepazīstot 15 dažādās pieturās, tad šogad divu dienu laikā tie bija vairāk nekā 11 tūkstoši cilvēku un 60 pieturu. Jāteic, ka pieturu vadītāji ir konkrētās nozares speciālisti un entuziasti. Pasākums ir absolūti nepieciešams, tādiem vajadzētu būt katru gadu visas Latvijas teritorijā, lai skolotāji un bērni, kas nāk ar viņiem kopā, iegūtu iespēju iepazīties ar tām lietām, kas meža sakarā ir. Īstenībā jau tas ir daudz vairāk nekā mežs, tas ir viss, kas pilsētniekam pietrūkst apkārt. Vērtību mēs saredzam kā, pirmkārt, kā cilvēka nozeres darbinieki, kas tajā nozerē darbojās, jo, ja mēs gribam to nozeru redzēt, un ka viņi attīstās arī rīt un parīt un aizparīt, tas nozīmē, ka mums vajadzēs gan cilvēks, kas strādā tajā nozerē, gan cilvēks, kas novērtē tās nozeres padarīto darbu. Un šis ir veids, kādā mēs par to visu stāstām. Ir pilnīgi skaidrs, ka nepietiek vienu gadu atnākt. Mēs tagad izstāstījām un visi jūs tagad klausiet mūs. Tas ir nebeidzams process, kurā mēs stāstām katru gadu, katrā iespējā, katrā reizē. Un tāpēc mēs esam šeit arī šoreiz.
Man liekas, ka meža ABC pasākuma nagla, jeb tas veiksmes stāsts, ir bērns. Jo mums pašiem ir bērni. Mēs gribam, lai viņi daudz zina, lai viņi mums ir gudrāki par mums. Ik viens var stāstīt to stāstu tā kā savam bērnam. Un ja tu stāsti no sirds, tad viņš uz sirdi aiziet. Tu brīnišķīgi, ka mēs varam redzēt šos visus sunīšus un uzzināt un dzirdēt, kā viņi strādā mežā, ne? Tieši tā. Aplausi visiem suņiem, suņu saimniekiem un teiksim paldies. Pasākumu atbalsta dažādi uzņēmumi un organizācijas, tāpēc apmeklētājiem tas ir bez maksas. Un aizejot no šī pasākuma būs nogurums, bet daudz jaunu zināšanu un aiz sevis atstāts iestādīts jauns koks. Lietu šitam iekšā. Ieva Benefelda, Alāns Peršavicis, Skrundas televīzija.